Jā, kā nu pat redzējāt, nakts reportāžā, ko veidojuši mani kolēģi Miroslavs Kodis un operators Ivans Milovs, viens ugunsdzēsējs cietis, saindējis ar dūmiem un jāsaka par laimi, jo nu pat atklātībā nākuši audio ieraksti, kas atklāja, cik dramatiskos apstākļos nakts pagājušās nakts laikā darbojušies glābēji ugunsdzēsēji. Lūdzu video. Rīga 5 skārs, Rīga 5, kas mums ir parādījušies bīstamu situāciju. Vienīgā izeja un ieja, kas iet pa zāli, ir redzama no lejas, kad jau deg pārsegums, vai mums evakuēties sārā, ja tā ir vienīgā izeja. Pametiet, steidzami bīstamo zonu, pametiet, pirmais runā. Pirmais, es dzirdu viens sabrat, mēs evakuējamies sārā personāls. Tieši tā, pametiet bīstamo zonu. Uzmanību visiem darba posteņiem runā pirmais. Tātad pārbaudiet situāciju savos ietekņos. Situācija var būt bīstama, jo ēkā var atrasties skābekļa balons. Rīga 5, Rīga 5, jūs uzstāties, vienmēr viens. Mums izeja ir nosprosta, tur ir iebrukusi griezta aptuveni 100 kvadrātmetri. Mums izeja ir slēgta, mēs ārā netiekam uzstāri. Stāsies, vienmēr viens, mēs šeit esam 7 cilvēki, 7 cilvēki uzstāri. Tūlīt pielisim kāpļu, ieties pa kāpļu lejā, lai būtu ātrāk pa kāpļu ieties lejā. Rīga 560. Prasīja ziņojumu par situāciju manā darba iecirknī. Esam uzlauzuši jumtu divās vietās. Zem jumta ir spēcīga temperatūra, strādājam 5 cilvēku sastāvā ar 1 minūtes intervālu. Un te ir visu laiku jālauž jumts vaļā vēl uz priekšu. Rīga 560. Daram, ko varam, bet zem jumta ir spēcīga temperatūra. Mums nav spēka pietiekamā daudzumā izveidot ventilācijas lūks, lai izlaist karstumā. Jā, maleži, jums ūdens pietiek? Ūdens pietiek, bet varētu vēl kāds cilvēku lauzt, lai palīdz mums ventilācijas lūks taisīt lauzt jumtu vaļā. Notikuma vietā viens ugunsdzēsējs cietušais nogādās pie mediķiem hospitalizēts uz slimnīcu no 4. daļas viens ugunsdzēsējs saindēšanas un degšanas produktiem.